Jau rīt apzināms, kurš Latvijas televīzijas muzikālā konkursa Supernova dalībnieks maijā dosies uz Vīni pārstāvēt Latvijas starptautiskajā Eirovīzijas dziesmu konkursā. Supernovas fināla sākums rīt pulksten 21:20 Latvijas televīzijas pirmajā kanālā. Savukārt internet cienītājiem pieejama cita alternatīva. Par visplašāk Aneta Bērtule. Jau pulksten 8:00, kad Supernovas fināla dalībnieki vēl tikai gatavosies svarīgākajam uznācienam, sabiedrisko mediju interneta portāls lsm.lv piedāvā alternatīvo Eirovīzijas tiešraidi ar mazliet citādu skatījumu, vērtējumiem un intervijām. Bet līdz ar Supernovas sākumu 9:20 šajā alternatīvajā tiešraidē ieskanēsies kāda ilgi gaidīta Eirovīzijas eksperta komentāri. Iesakām sirsnīgi skatīties gan televizoru, gan šo otru tiešraidi kādā savā citā ierīcē un abas reizē skatīties un izbaudīt pilnībā Supernovu, jo tur būs vislabākie komentāri. Bet vairāk neko neatklās par šo viesi? Viesis pagaidām noslēpumā jāieslēdz pulkstens 9:20 alternatīvā tiešraide supernova.lsm.lv. Vai jaunā kārtība, kādā izvēlam pārstāvi Eirovīzijas dziesmu konkursam ļaus, beidzot pēc 6 gadu pārtraukuma atkal iekļūt konkursa finālā, uzzināsim maijā. Vai tas ir veiksmīgāk? Savādāk. Un vajag vienmēr pamēģināt savādāk. Nevajag ieciklēties un neēst vienu to pašu ēdienu visu laiku. Vajag pamainīt, sanāks, nesanāks. Nu, pastāvēs, kas mainīsies. Sākumā vispār šķiet, ka mēs līdz... ka mēs tik tālu netiksim, jo tā aina varbūt pašā sākumā nebija tik spīdoša un bija liels bažas par to, vai mēs vispār sasniegsim savu mērķi, atrast kaut ko neparastāk. Bet es domāju, ka tas četrinieks ir diezgan loģisks, kurš ir, un pirmajā gadā gaidīt brīnums, lai kā mums negribētos, jā? Nu, tomēr nenākās. Bet es varu pateikt, ka es runāju ar daudziem saviem kolēģiem, pieredzējušiem muziķiem, kuri ļoti atvērti skatās šobrīd uz šo, un viņi saka, ja mēs būtu zinājuši, ka tas būs tā, mēs būtu iesnieguši savus dziesmus. Līdz ar to jau nākamgad Supernovas priekšnesumu latiņu varētu būt krietni augstāka, norāda Rači. Šī gada fināla četrnieku visi žūrijas locekļi sauc par likumsakarīgu. Kāds no dalībniekiem izceļas ar spēcīgu vokālu, cits ar enerģiju, vēl kāds vietu finālā izcīnīs ar harizmu un originalitāti. Es nezinu, vai mēs esam pietiekami spēcīgi uz starptautiskās skatuves, jo, kā mēs zinām, Eirovīzijā finālā ir tādi vokāli sniegumi, ka tur dažreiz vienkārši ir jābrīnās, kā vispār cilvēks kaut ko tā var izdarīt. Bet mums ir daudz liels potenciāls konkurēt. Man šobrīd ir zināmi Itālijas uzvarētāji, šobrīd zinu, kas pretendē uz Igauniju un Lietuvu. Nu, jā, tie ir tādi Eirovīzijas formāti, tā kā... Atkal atgriežamies pie Eirovīzijas formāti. Mēs nē, Latvija šoreiz nē, nu... Mani favorīti, nu, es nezinu. Labi, es jau nevaru ietekmēt. Nu, kā saka, skatītājs tagad jau lai lem pats. Šo svētdienu Supernovas finālā gan žūrijas vērtējums būs vairāk tāda kā pievienotā vērtība. Kurš muzikālais priekšnesums izskanēs arī Eirovīzijas dziesmu konkursā Austrijā, ar savu balsojumu noteiksiet jūs, Latvijas televīzijas un interneta tiešraižu skatītāji. Aneta Bērtule, Labas balodes, Latvijas televīzija.